Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. You sure look fine. Ha ha. Hey boy, you're sweet as wine. Ha ha. Now let's get together, baby. Let me come see you sometime. Ha ha. Hey girl, I dig your touch. Ha ha. Hey boy, you're much too much. Ha ha. So let's get together, baby. Let me come see you sometime. Ha ha. I look in your eyes and my knees get weak. When you're in my arms, I can hardly speak. I hear crazy music when I call your name. Baby, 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 do you feel the same? Hey, girl, how about a kiss? Ha-ha. Hey, boy, I can't resist. Ha-ha. So let's get together, baby. Let me come see you sometime. Ha-ha. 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 See, see. See, see. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Wee, wee. Wee, wee. Da, da. Da, da. Wee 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 wee. All right. I look in your eyes and my knees get weak. When you're in my arms, I can hardly speak. I hear crazy music when I call your name. Baby, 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 do you feel the same? Hey, girl, I love your size. Ha-ha. Hey, boy, I love your eyes. Ha-ha. And I will go and steady and I'll never, never let you go. Ha-ha. Hey, girl, you got crazy charms. Ha-ha. Hey, boy, you got nicely arms. Ha-ha. And I'll go and steady and I'll never, never let you go. Ha-ha. Hey, girl, you got a lovely nose. Ha-ha. Hey, boy, you got beautiful toes. Ha-ha. Now we're going steady and I'll never, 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 never let you go. Hey, boy! Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18, sestdien 11, otrdien 6, Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. TV raidījumu vadītāja un projektu producente Grēta Gorjučko. Cienījamie klausītāji, te kā parasti Jānis Šipkevics un raidījums ar dziesmu par dzīvi, un pirmo reizi mūsu ēterā ir Grēta Gorjučko. Labvakar! Labvakar, sveika, labdien, un es pareiķināju, ka ar dziesmu par dzīvi es jau kādas, nu šķiet, tūkstošu reizes esmu laikam tā sasveicinājies, un pirmo reizi es tiešām intervēju Grētu un uzreiz Gorjučko. Wow, es sajūtos tiešām varani tikko. Kā var tikt pie šāda te vārdu salikuma un kā tas tev novēcās? Te man jāsaka, ir noteikti liels paldies savai mammai, kur saprati, ka negrib... Kas bija Grēta Garbo, jā? Ja? kurai ļoti patika Grēta Garbo. Viņas vārds, mans mams vārds ir gan Ringa, un viņa droši vien ir pieredus redzēt savu blakus vēl, 10 Ingas, vēl
Viņa gribēja savai meitai kaut ko tādu, ko meita neredzēs vairs līdziniekos blakus. Un īstenībā man tieši tā ir arī sanāca, ka es savā vecumā nepazīstu nevienu Grētu, toties tagad uz ielas es diezgan daudz dzirdu es mazās Grētas. Ar Oliveru, viņam apkārt ir divas Grētas parkā noteikti. Un dažreiz suņiem arī iedod, jā. Tā kā ir arī tāds variants, jā. Suņiem? Bet es arī atskatos uz ielas, ja gadījumā tā, Grēta. Tā. Tad tu uzreiz tec klāt, jā. Nu, man tavs uzvārds sākumā šķita, ka es pirmo reizi dzirdēju, ka man būs jāiet pie Grētas Goriučko, man šķita, ka ir Kosčuško, jo es zināju šo Austrālijas augstāko kalnu, un man likās, ka par godu šim kalnu iekarotājam tev ir kāda sakne un kāda tāda. Kaut kādam iekarotājam varbūt par godu, jā. Jo man ir kaut kāds tāds iekarotāja gēns, bet ar to uzvārdu ir tā, ka man ļoti, ļoti ilgu laiku nepatika savus uzvārdus. Es ļoti kautrējos no tā uzvārdu, jo man likās, ka viss domās, ka es esmu tāda tipiska krievalodīgā dāma. Un skolā man šo uzvārdu neviens īsti nemācēja pareizi izrunāt. Un tad tur bija dažādas versijas tam uzvārdam. Bet kaut kā vienā dzīves periodā man šķita, kad Grēta Goriučko skan kopā tā pietiekami interesanti, ekskluzīvi, ne latviski. Tu pretendē uz absolūtu unikalitāti, jo pasaulē tāds salikums nav vēl diez vai būs. Nav vēl piedzīvot. Bet uz Austrāliju, uz to augstāko virsotni tev kaut kad vajadzētu aizbraukt? Jā, es esmu par virsotnēm. Es tarp citu gribētu. Nobildēsi uz tā uzraksta. Es gribētu uzkāpt kalnā. Goriučko uz Kosčuško. Paldies tev par ideju, starp citu. Jā, varētu būt tavs plāns. Plāns tuvākam laikam šādu te Instagram reportāžu. Un tu varētu arī rādies vai kā pabrīdināt, ka tev šāda ekspedīcija būs. Kosčuško. Mēs tev iedosim karogu vēl valsts līdz. Dar. Es ziņošu laiku un vietu, kad tas notiek. Ideja ir pieņemta un dzimus raidījumā. Jā. Tu pieminēji mammu un saki, ka viņa tava iedvesmotāja. Vai šī nabas saita tev ar mammu joprojām eksistē, vai tu esi tomēr pārcirtusi to? Man ar mammu ir tā godīgi sakot gājis dažādi. Ir mums bijis attālināšanās periodi tur, ka mēs varam knapi sarunāties savā starpā. Tie ir labdien uz redzēšanos, jo tas bija tāds tīņu vecums, kurā man bija spīts un ambīcijas. Un es visu zināju pati vislabāk, un man nevajadzēja to vecāku iesaist. Un tad kaut kā tie periodi kaut kā mainās. Tas izdzīvojās, pārdzīvojās, un tad atkal ir labi. Un šobrīd ir ļoti labi īstenībā, jo man mamma ir tāds tuvākais ģimenes cilvēks. Un viņa patiesībā jau ir izveidojis mani daļu, tas, kas mani ir. Un kas tas ir, ko tu esi pārņēmis no viņas? Es domāju, to redzējumu pret pasauli, to gaumas izjūtu, ko viņa noteikti ir mani ielikusi jau no bērna dienām. Man tika, es tiku ģērbta tur attiecīgi krāsās, kas kombinējas, un stilos, kas kombinējas, un tā mīlestība pret modi un stilu man noteikti nāk no viņas. Un ne tikai tādā vizuālā izskatziņā, bet arī gaumē par mūziku, gaumē par dzīvesveidu, gaumē par savu telpu, sev apkārt. Viņa tāda ļoti interesanta krāšņa dāma man ir, ar ko es tiešām šodien ļoti, ļoti lepojos. Tad tev tā modes salikums un, teiksim, kā apģērties no rīta, problēmas praktiski nav. Tas tev notiek automātiski instinktu līmenī. Ja? Tas ir ideālais scenārijs, ne, Jan, tā tas nenotiek. Ar to ir ļoti liels problēmas, jo, principā, nekad nav ko vilkt. Un, lai cik tur būtu daudz, vienmēr šķiet, ka nekā nav. Nu, tad nevajag vispār iet ārā. Dažreiz notiek arī tā, kad ir tev plānots pasākums un tev jau gaida un tev tūlīt jādodas un notiek krīze. Un nu, tad šķiet, televīzijā tu neko. Esi tāpēc, ka tur dod daudz visādas apģērbas. Ne, televīzijā īstenībā man ar visu dzīvē ir sanācis tā, ka es nekur nejauši neesmu nokļūts. Kaut kā tas ir mērtiecīgi iet ceļš, neko man neviens rokās nav iedevis. Un par televīziju īstenībā man bija tāds sapnis, varbūt sākotnēji tas bija sapnis būt par aktrisi un varbūt iedvesmojoties tieši no mammas rādītajām kinofilmām bērnībā un no Grētas Garbo bildes pie savas gultas, varbūt man visu laiku tā dzīve saistīja, un es arī, man krustāvs bija baletdejotājs, un es visu laiku dzīvojos par to operas aizskatu. Kā viņam vārds? Viņam vārds ir Eduards Peredistijs, viņš vairs jau diezgan ilgu laiku nedejo, bet viņš bija pamat trupā, un
Un es pa tām aizkulisēm visu laiku dzīvojos, man patik tā skatuves smarža, man šausmīgi saistīja skatuvi. Bet pēc tam tā vēlme kaut kā transformējās no būšanas par aktrisi uz televīziju. Un tad es kaut kā tā tiešām mērtiecīgi to gājums pie sevs vēl noteica viss. Es gribētu strādāt LNT televīzijā. Un tad notika negaidīta spontāna tikšanās, kurā man arī teica, klausies, tev vajadzētu pamēģināt televīzijā strādāt. Un tad es tur kādu labu laiku nodzīvojos aizkadrā. Kaut kā neviens man neaicināja kadrā. Bet aicināja aizkadrā. Bet aicināja aizkadrā, jo īstenībā manī tiešām apvienojas gan tas aizkadra, gan kadra cilvēks, jo es esmu ļoti labs organizators un varu savākt lielu komandu sev apkārt un to vadīt. Līdz ar to es saprotu, ko tas nozīmē. Man arī sēžot šobrīd kā vadītāja, es saprotu, ko nozīmē uztaisīt raidījumu, ko nozīmē visa tā lielā komanda, kas stāv aiz manis. Un varbūt tā ir uzreiz kaut kāda cita pietāte pret to visu komandu. Vienkārši skatītājs, redzot raidījumu vadītāju, viņam šķiet, ka tas ir viena cilvēka orķestrs, ka viņš principā ir atbildīgs par jebko, par asumu, bildēju, par skaņu, par to, kas pirms un pēc šī cilvēka komentāriem ir. Un neviens neiedomājas, ka īstenībā televīzija ir ļoti daudz cilvēku darbs, un no viena cilvēka neizdarības var principā kaunā krist tieši tas vadītājs. Jā. Un to neviens neņem vērā, ka principā gan ziņu diktori, gan vispārējie viņi ir kā uz naža asmens. Jā. Pietiek vienam... Piemēram, grimētāji ir uz tevīm apvainosies un uzgrimētāji uz zilus rīņķis. Neko nesakot vienkārši. Neko nesakot, ej kadrā. Un es domāju, kas tā par nāvu var izkapti tur. Jā. Jā, jā, tā ir. Vai tā ir. Piedzēries gaismotājs uzliek tā, kad izsprākst vai filtrs izpūst, piemēram, lukturiem. Un salauž tev roku. Nē, un uzpilus žakets. Vai, piemēram, arī nofilmēt, jo var ļoti glītu cilvēku, var absolūti neglītu uztaisīt kamerā. Nofilmē vienkārši no ne tā rakursa. Iekadrē tā, ka tie tikai, ka nacis nav, ka ir tikai līdz degunam apakš. Ja? Es atceros, man bija laust roka, un man tā roka bija ģipsī, un man bija jāved raidījums, un šausmīgi pārdzīvoju ārpēc, kā tagad to ģips tagad redzēs, kā viņš stāv tā galda. Un tad kā tiešām pirms raidījuma visiem operatoriem tika piedraudēts. Ja redzēs manu ģipsi, tad jums kaput. Ģipsi neredzēja. Nu redz, beidzās labi. Ja es neesmu redzējis, tad nav parādīts. Nav parādīts. Bet no otras puses vienmēr šādu defektu var ļoti labi... Nu, iedomājies, skaistā vadītāja ar ģipsi. Nē, ir rācēja. Un nesakot kāpēc, vienkārši sēdi un runā. Jā. Un viņš tagad paga, kāpēc viņa ir ģipsī? Un sāks minējumi. Vai ne? Jā. Vīrs piekāva mīļākais nolamāja kaimiņa. Man tādā ziņā veicās, ka man ir īstenā televīzijas laikā gadījies ļoti daudz. Tad ir bijis ģipsis, tad ir bijusi tā kā zilums uz sejas. Ko visi, protams, domā, ka aha, karstasenīgā Grēta. Tad ir bijis, kas vēl ir bijis. Nav bijis balss, jā. Nav bijis arī balss raidījuma laikā. Nu, televīzijā balss nav obligāti. Var arī skaisti. Ir taču surda tulki, kur var to visu aizpildīt. Ar dziesmu par dzīvi. Grēta Gorjučko, pirmā dziesma, skaidrs, patīkams tāds retro, Luis Prima un... Ar meiteni dziedāju. Kāpēc? Kādā sakarībā? Kas tas bija tāds sākuma tādu? Tā man ir tāda atmiņa par vienu no Toskānas braucieniem, kur mēs ar savu draugu braucām mašīnām pāri Toskānas laukiem, kas iet augšā lejā. Un tad man sagribējās kaut ko tādu foršu. Un tad es iespiedu, man liekas, kaut kādu Italian music, kur neizlec nekas no Itāļiem, bet uzlec tāds ļoti atmosfērīgs gabals uzskatu. Un tad man arī bija tāda sajūta, ka tu aptuveni brauc tādā veco laiku mašīnā, kur ir sēdekļi kā dīvāns, ja, sadavušies kopā rokās un sauspīd un ir tāds, varbūt tāds naivs, bet pozitīvis, mums es teiktu, tajā dziesmā. Nu, ņemot vairāk, ka Luis Prima ir dzimis pirms 107 gadiem, tad šī vaļējā mašīna ar veco dīvānu absolūti iet kopā. No Itālijas uz Franciju tālāk tu esi izvēlējusies Melodija Gardo. Jā.
Un tāpēc, ka atkal kaut kur brauci kaut ko... Nu, man redz, ir tā kaislība ar to franču valodu. Man gan ir jākaunās, ka es vēl neesmu līdz galam tikusi ar šo uzdevumu iemācīties šo valodu, bet tā man ir absolūta mīlestība ar šo valodu. Man patīk, kā viņa skan, man patīk viņā runāt. Es gan gribētu runāt vairāk un man tā periodiski iet, tad es tur iemācos, tad es atkal aizmirstu, un katru reizi, kad es esmu kaut kur Francijā, es savu nosolos visu grēdu, beidzot ņem un iemācies, bet tas nav tik vienkārši īstenībā, tas ir traģiski, līdz asarām tev nesanāk. Un... 2,5 minūtes kopā ar Melodiju Gardo, to var mēģināt līdz asarām, padziedāt un padomāt franciski. Ja? Les étoiles, dites-moi étoile, pourquoi j'ai mon regard. Les étoiles, dites-moi étoile, qui vous regardera. Volato, lato, rato, lado. Les étoiles, si seulement je savais. Dites-moi étoile, de qui obtenez-vous la lumière? Les étoiles, vous qui êtes belles dans les cieux. Dites-moi étoile, qui vous donnera l'amour? Volato, lato, rato, lado. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. TV raidījumu vadītāja un projektu producente Grēta Gorjučko. Izmantojot izdevību, gribu pateikt paldies, ka uzaicināja man uz interviju ar tevi tajā slavenajā televīzijas kanālā, kurā tu esi, un man pārsteidza tas, ka tu biji gatavojusies tai intervijai, un atšķirībā no dažām citām intervijām, kurām vienkārši ir tāds konvejera piegarša, tad man patika, ka tu respektē cilvēku laiku, kuri piekrīt sevi eksponēt un izlikt televīzijā uz tādu plašu sevis apskati, jo rādio ir daudz intīmāks, daudz pasargātāks un drošāks medijs, kurā tu neļauj ielīst sevi tik dziļi, kā tas notiek televīzijā. Tā kā
šis intervijas žanrs, manuprāt, ir tava īstā un labā vieta. Jā, man pat ir jocīgi sēdēt otrā pusē šobrīd. Es ļoti komfortabli jūtos. Tā ir profesionāla slimība tevi, vienkārši. Tevi intervējot. Bet, ja godīgi, jā, par to gatavošanos intervijām, ja es tā nedarītu, man tiešām būtu kauns iet ētrā. Man būtu kauns, un es citreiz skatos uz citiem vadītājiem, man ir kauns viņu vietā. Kā vispār tu vari veidot sarunu, kad tu nezini, par ko vispār parunāt ar to cilvēku? Tāpēc, ka viņiem šķiet, ka visu izvilks viesis, kurš tā jau nabaks atrodas neierastā vidē. Viņš kamēr aprod no kurienes vispār, kas notiek, pusraidījumi jau ir pagājusi. Un kā tu jūties pie manī? Pie manis. Man bija tāds pienākums, ka kaut ko man vajag dot tavam raidījumam, lai nav vienkārši tāda tur parunāšana, ka kaut kas ir jāsaņem un kaut kas ir jādod, jo mēs jau žurnālisti esam priekš skatītājiem, lai viņiem kaut kas būtu interesants. Un tad, ja tu godīgi to arī saproti un centies arī kaut ko pateikt, nevis ir otra galējība, ka cilvēki, nu, žurnālisti uztver to interviju kā kaut kādu arēnu, ja, kaut kādu ringu, kurā nu, no tā viesa vienkārši vajadzētu kaut ko izsist ārā. Viņam vajadzētu tur pieķert viņu, viņu kaut ko pierādīt, tagad tāds hard talks. Viss intervijas klausītājs vislabāk uztver, kad kādu močī, kādam tur visu laiku stūrī viņi iedzēt. Nu, ir dažādi. Intervijas ir tas, manuprāt, pēc kā ir vislielākais deficīts. Nu, es arī tādā formātā vislabāk jūtos. Man interesē tā saruna starp manu un to otru cilvēku. Nevis, es pat nedomāju, ka tā saruna iet ēterā. Man tajā brīdī tā ir mana saruna, un es gribu, lai arī tas viesis tajā brīdī jūtās, ka nav to kameru, nav tie 20 cilvēki apkārt, kad ir tikai viņš un es, un tas kaut kā arī izdodās. Man pat ir nākuši viesi pēc tam klāt un sagrēt, lūdzu, neliekam šo ēterā, es tev par daudz izstāstīju, par daudz. Nu, un tu respektē to vai pakrat ar galvu un vienalga ieliec? Es to respektēju, bet redzēju, manīm vēl stāv vesela gūzuma komandas, kur arī pieņem lēmums. Kur pasaka tikai par manu līķi, mēs šito griezīsim ārā. Ja? Viņi, protams, pasaka, šis ir labākais, kas mums ir pateikt. Tev šādi atklāsmes brīži, kad cilvēks pasaka kaut ko to, ko viņš nebija rēķinājies teikt, tāda ir reti, vai ne? Man ir bieži bijusi sajūta, ka varbūt es tā iekšā arī pārdzīvoju, ka varbūt es esmu par daudz ierukusies par dziļu tajā cilvēkā, ka varbūt tā bija pārāk personiska lieta, tīpaši tajā otra formāta redījumā, kas man bija par vecumu, stāsts par mums, kur cilvēki tika grimmēti par 20 un 40 gadiem vecāki. Tur bija tāds interesants atklāsmes, jo šiem cilvēkiem vajadzēja atbildēt uz jautājumiem par nāvi, par ko mēs neviens negribam runāt, par to, kā ir, kad tavs cilvēks aizies pirmais un tu paliksi otrais. Un tie ir tie jautājumi, kas ir grūtie jautājumi, un tu pat pats kā intervētājs nevarētu uz viņiem atbildēt, un tev viņus ir jāuzdod tam viesim, un es tiešām pēc tiem raidījumiem gāju mājās ar tādu kā lai saka, iekšēju tādu cīniņu, vai es neiegāju par dziļu, vai tam cilvēkam nesāpēju, jo man ir svarīgi, ka tas mans viesis arī izbauda to sarunu. Tad šāda intervija sarunas raidījums vai varētu tikt salīdzināts, piemēram, ar deju, kurā tad abi ir partneri, intervētājs un viesis. Jā, es noteikti neesmu no tiem žurnālistiem un intervētājiem, kas grib iet ringā. Man neinteresē kauties. Man liekas, tik daudz ir kaušanās jebkur citur ārpus ētera un tagad speciāli veicināt tās asinis un kaut kādu tad nevajadzīgu žļūrgu. Man tas nav interesanti tiešām. Mhm. Par to deju, ja mēs runājam, tev pašai patīk dejot? Jā, ļoti. Es savā laikā esmu diezgan daudz dejojis bērnībā. Tās bija tautiskās dejas, kur Andžiņš, pareizā grēta, kur Ručko, ko visi sauc par grietu, un tā man arī bija bērnības trauma. Es neesmu grieta, es esmu grēta. Un tad man vienmēr lika kopā ar Ansi dejot, kurš bija īsāks par mani, un arī tas man nepatika. Un līdz kaut kādiem dziesmu svētku konkursiem arī jā, es esmu piedalījusies dziesmu deju svētkos, un tas ir fantastiska pieredze, kaut ko tādu izjust savā valstī tik lielā vispār amplitūdā cilvēku, un jā,
tautiskās dejas, pēc tam es esmu gājis tādās tā kā džeza dejās, contemporary. Un dejot man ļoti patīk, varbūt tagad man tam neatliek laika tik daudz, bet man šķiet, ka dejot tu vari jebkad un jebkur. Tu vari atnākt mājās, tev varbūt ļoti labs garstāvoklis, tu vari pēkšņi paspēlēties pats ar sevi un sākt dejot, jo vienkārši skan baigi labā dziesma, vai tu esi ceļojumā. Es atceros pēdējo reizi, es tā kārtīgi izdejojos Kartagēnā, Kolumbijā, kur tiešām katrā bārā tango? Dejo salsu un tango, un tur viss tāds karstcinīgs un spēlē un dzīvās grupas. Un tu, cik tur, tu stāv tu no Rīgas ir? Oi, tas ir ļoti tālu. Tas ir, es tev tagad nepateikšu kilometros, bet, bet tas bija kaut kādas divas dienas, kamēr mēs tur aizceļojām. Bet ir tā vērts tiešām. Kāpēc es to jautāju, man uzdāvināja tad nerealizēta dāvana ir tango kursi. Un man tik Latvijā ir... tu meklē partneri. Rīgā ir nērti iet. Ir kauns iet. Rīgā, starp citu, ar Rīgu ir problēmas. Baigi, viņai nav problēmas. Viņa ir tango lielmeistari, bet man ir vienkārši nu tādā aizturi. Bet es visu laiku domāju, kas mums ir ar to Rīgu? Kāpēc mums ir tik daudz ko darīt nērti? Mums ir nērti iedējot. Mums ir nērti uzrunāt cilvēku zīles, jo kā tad es tagad uzrunāšu? Mums ir nērti pasmaidīt otram cilvēkam, jo viņš padomās, ka tu esi jukusi. Mums ir nērti piesaisties pie viena galdiņa kafēnīcā, kaut gan tur, es nezinu, Londonā mēs to daram ar lielāko prieku. Es nesaprotu, kāpēc mums par tik daudz ko ir visu laiku nērti. Un jūtamies tik brīvi ārzemēs līdz tam brīdim, kad izdzirdam, ka kaut kur ir latvieši, ja? Tad uzreiz uzvelkam apkaklu un nāda kaut kur izšķīstam angļos. Jā, jā. Tas ir baigā mūsu īpatnība, es teiktu, jā. Alicia Keys. Kāpēc izvēle? Nu, New York ir tiešām tik fantastiska, kādu viņa arī tiek, man liekas, rādīt filmās, tas tiešām ir kaut kāds sapnis. Es pirmo reizi aizbraucu pirms 2 gadiem uz US Open tenisa čempionātu. Tev tagad bija jābūt. Man tagad bija jābūt, bet man bija jābūt pie Jāņa Šipkēvica uz interviju, un es tāpēc atbrauks Sevastovu un būs pie tevis uz raidījumu, ja? Es ceru. Pasaka es par Sevastovu, baigais malacis. Bet Ņujorkā ir fantastiska pilsēta, es absolūti izbaudīju, un es ceru, ka varbūt kādreiz dzīvē man tur sanāks kādu ilgāku laiciņu nodzīvot, jo tas, kas ir tajā pilsētā, es vēl neesmu redzējis neko līdzīgu, nekur citur pasaulē. Tur ir kaut kāda tāda nemitīga, enerģētiska dinamika. Bet tas, ka tu biji tajā iešu stadionā, tāpēc, ka tu tur nejauši iemaldījies, vai tāpēc, ka tev atkal kaut kādas gēnu lietas vai dzimtas? Tu domā, ka es esmu iedzimusi kaut kādā Borisā Bekarā. Kaut kāda instinkti tenisa pamodās. Jā, nu, protams, ka pamodās, jo es pati spēlēju tenisu, es gan spēlēju pilnīgā amatiera līmenī, bet man ļoti, ļoti patīk šis sporta veids. Man personiski liek pilnībā izlādēties, aizmirst par jebkādām problēmām sev apkārt. Un man arī patīk šo sporta veidu vērot. Un pirmo reizi, kad es arī viņu redzēju tiešām tik lielā stadionā, tik lielā cilvēku masā, es teiktu, tā ir tas uzreiz izrāda. Ir tāds pilnīgi cits skatījums uz tenisu. Es iesaku visiem tiešām aizbraukt un paskatīties. Zinām, ka tur ir etiķetes veseli saraksti, morāls kodeks un tā tālāk tenisā, bet tavuprāt, vai varētu, piemēram, spēlēt kāds ar austiņām? Uzlicis un klusums ir, bet vienkārši ir austiņas tenisistam. Un tur skan tāda opera sāra. Nē, viņš pats, ko viņš grib, to viņš klausās. Jā, bet īstenībā šī galīgi nav slikta doma. Varētu tādas neredzamās austiņas, kad īstenībā neviens nemaz neredz, ka viņam ir tās austiņas. Nu, neviens nav aizliedzis rapu vai skaļi stenēt. Tad otrs, ja viņš negrib to dzirdēt, viņš var uzlikt austiņas. Jā, un tur es klausās, noteikti tā darīt, jo man šausmīgi nepatīk, kā viņš stan. Tur, piemēram, stan kaut kas cits viņam. Tās austiņas. Oh, kurš veicina labu spēli. Jā, piemēram, Alicia Keys. Lai stan. Thank you.
a place of movie scenes. Noise is always loud, there are sirens all around, and the streets are mean. If I can make it here, I can make it anywhere, that's what they say. Monkeys found down on Broadway. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. TV raidījumu vadītāja un projektu producente Grēta Gorjučko. Kā man patīk, kāds Freds man piesaka. Es vēl divas reizes tev šādu iespēju var sagādāt. Ļoti, ļoti, ļoti patīk. Fredi, neielūdz prom vēl. Man ierakstu lūdzu, pēc tam iesaiņojiet. Jā, rīt 11. Var vēl vairākas reizes tu noklausīties un otrdien 6. No rīta piecelties. Super, visu jā. Laiku sevi klausīties. Un mājaslapā visu mūžu atlikušo. Tik trakar man nav. Narcisms manī diezgan maz. Viena no tādām profesionālām lietām mediju cilvēkiem ir, viņi tiešām neskatās savus un neklausās savus raidījumus ar izņēmumiem, kuri to nu, dara kaut kādu citu apsvērumu dēļ. Tu gan laikam raksti iekšā un pēc tam skaties mājās no gala līdz sākuma. Redz, es arī ar to grēkoju. Ir katru raidījumu noskatīties nav iespējams. Ja cevišķi, ja tu vēl dzīvē dari vēl kaut ko ārpus televīzijas un tavs dienas ritms ir tiešām traki aizņemts. Bet man ir, jā, svarīgi redzēt kaut kādas savas kļūdas, kā es nepareiz esmu pateikusi, kā es varbūt esmu atļāvusies par daudz kaut kā norādīt uz savu viedokli, kur tomēr intervējumais ir tā galvenā persona. Zini, kāpēc es neskatos raidījumus, kuros es esmu? Tāpēc... tu sev nepatīci, ja? Nē, man nav kļūda vienkārši. Ah!
Tas par to narcismu. Bet toties droši vien to raidījumu, kur tu pie manis biji, to tu droši vien paskatīji. Un tev patika. Hinnas vietā katru rītu. Bet tā jau ir īstenībā, ka mēs uz savu dzīvi tā paskatāmies no malas, vai kad par viņu vajag runāt, tad mēs kaut kā sevi tā novērtējam. Mēs šķiet, mēs pēkšņi sev kļūstam interesanti, jo ikdienā jau dzīvojot, nu, tas šķiet, tu esi tikpat parasts kā jebkurš parastais cilvēks. Alicia Keys ir viena no tām māksliniecēm, kura ir iestājusies kustībā bez make-upa turpmāk uz skatuves. Un tas ir tikai pēdējo gadu, jo līdz tam viņai visi lika to darīt. Un ja mēs paskatāmies viņas vecos klipus, tad ar to, kāda viņa ir šodien, tās ir divas dažādas sievietes. Vai tavuprāt šāds, nu, savā ziņā protests? Jo viņa negribēja no rīta, ka viņai ir divas stundas jāsiež pie spoguļa, lai aizietu uz ielas, jo visi ir pieraduši, kāda viņa ir tajā ekrānā. Šī disonance viņai apnika, viņa pateica, pietiek, es būšu kāda dzīvē, tāda arī uz skatos. Nu, redz, dzīvē tas ne make-ups, ja make-up neesamība izskatās labi, bet kadras, diemžēl, uzliek kaut kādu savus uzstādījumus, tās ir citas gaismas, tas ir cits krāsts studijā un nu, es šobrīd neesmu redzējis nevienu, kas kadrā pilnīgi nenopūderēts bez make-up, bez saķemmētiem matiem, kas izpūruši dzīvē iztās fantastiski, pat seksuāli, es teiktu. Tad kadrā tas izskatās šausmīgi nevīžīgi un es tomēr uzskatu, ka kadrs un kamera kaut ko prasa un arī tās skaistās kinofilmas, kur mēs redzam, kad it kā nekas nav uz sejas un ir tikko dāma pamodusies un izvēlasies no gultas. Arī tur ir kārta make-up. Un, tā kā, bet dzīvē es esmu par to, ka tu esi tu un tev nav jātēlo tā loma, kādu tevi cilvēki redzējuši kadrā. Nu, cikot, ja sieviete ejot ekrānā, nu, nav krāsojasies vai grimējasies, tad vienkārši viņi ir pārāk augstās domās par sevi. tā varētu būt, jā. Kā ir tāda anekdota, ja tu sev pārāk patīci, tad pie spoguļa novelc visas drēbes. Ja tu vēl joprojām sev patīci, tad sāc lēkāt. jā, un tad, ja un vēl tu patīci, ja tu vēl patīci no, tad tev ir baigās problēmas. Nofilmē un ieliec vēl sociālos tīklos. un ja vēl joprojām tas tev patīk, jā. Psihoterapija. Tad, ja tu esi apmierināts ar savu dzīvi, tev ir sen laiks griezties pie psihiatra. Bet tu esi telegēnisku un tev iet piestāv ekrāns un ekrānam tu piestāv, vai tas arī ir no mammas? Man to sāc. Gains. Es domāju, ka tas kaut kādā ziņā ir tāds mammas neizsapņots sapnis, jo viņā ir ļoti daudz artistiskuma un ļoti daudz tādas uzstāšanās vēlmes. Viņa ir vienmēr bijis tāda kompānijas dvēsele un vienmēr visus uzjautrina un smīra un tāda līderisma spējas. Un es domāju, ka tā mana bērnība jau arī bija piepildīta ar to nemitīgu uzstāšanos, jo bija tautiskās dejas, tā pašā laikā es gāju arī mākslas svingrošanā, kur man visa ģimene ir tur sākot no vecmāmiņas, kur bija tur PSRS izlases galvenā trenere, tur pēc tam mamma gāja mākslas svingrošanā, es tur nonācu, bet es tur uzkavējos vismazāko laiku, jo man nebija tādas tur tik fiziski perfektas lokanības un dotības. Bet tā visu laiku būšana uz skatuves jau kaut kā ir bijusi blakām, jā, un es varbūt domāju, kad es kaut kādā ziņā esmu pārņēmusi, jā, to mammas vēlmi, bet tas nebūtu nenozīmē, ka šobrīd mamma uzmanība skatoties ir greizsirdīga, piemēram, par to, ka viņa nav līdz tam tikusi, jo es domāju, viņa kaut kā to savu artistiskumu piepilda pavisam savādāk. Bērniem ir jāiet tālāk nekā viņu vecāki un jāpiepilda tās lietas, kurās vecāki gribēja, bet varbūt aizgāja citu ceļu un piepildīja citus atkal sapņus. Tu esi izteikusies arī, ka tu savas dzīves režiju arī uzskati par savu tādu profesiju vai gribi pati režisēt to, ko tu dari. Tas ir tā nopietni, ka tu gribi būt režisoru, vai tu vienkārši gribi būt patstāvīgi, darīt to, ko tu gribi?
Nu, es esmu tiešām ļoti patstāvīga, un man ir ļoti svarīga tā sava neatkarība. Ja es atceros to savu tīņu periodu, es šausmīgi alku ātrāk dzīvot to savu lielā cilvēka dzīves. Es šausmīgi gribēju prom no mammas ērtajām it kā mājām, un nekur jau nekādos labākos apstākļos es nenonācu, bet man ļoti gribējās būt pašai. Un to man nekur neviens nav motivējis vai vilcis vai stūms un teicis, tagad tev būs jādara. Es kaut kā gribēju strādāt jau no 12 gadu vecumu. Un kaut kā tas ir gājis vienmēr cauri dzīvei un jā, man droši vien ir grūti pakļauties kaut kādai citu cilvēku norādei par manu dzīvi. Man uzreiz ir spīts un es iešu to pretceļu. Ja tur mamma agrāk teica tā, tad es vienmēr teicu ne. Būs pilnīgi savādāk. Es esmu tāda dumpiniece un spītniece, un man vienmēr būs tā, kā man vajag, un varbūt tas citreiz man traucē, jo man ir tā mana taisnība. Un es domāju, ka citiem tas var arī uzkrist uz nerviem, kad man ir tas mans īpašais redzējums par, es nezinu, par projektu, ko es vadu, un es pilnīgi zinu, kā viņam ir jāizskatās, nezinu, kā jābūt novadītam tam projektam, un tad man ir grūti it kā pieņemt citu redzējumu. Es domāju, ka cilvēkiem, kuriem nav tas kā tāds izteikts redzējums, viņiem ir kaut kā vieglāk varbūt tāpēc sadarboties ar citiem un ļauties. Ko tu dari kino uzņemšanas grupā? Grupās? Vai tu tur cierē arī uz režisora statusu, krēslu vai tev patīk? Kādas citas lietas? Jā, nu es tagad kādu laiciņu esmu tā nedaudz pagājis no tā kino nost, bet tā es strādāju par izpildu producentu. Proti, es organizēju visu filmēšanas lielo procesu, es vācu komandu, es atbildu par katru departamentu un vienai kino filmai tā komanda ir pietiekami liela, tie ir aptuveni tur 50 līdz 70 cilvēki, tad tur grima departaments, kostīma departaments, māksla departaments un es esmu tas cilvēks, kurš vada visu šo komandu, lai filmēšana vispār notiktu, lai varētu viņai sagatavoties, lai pēc tam mēs filmētu un arī skatos uz skaitļiem, lai mēs varam atļauties šo filmēšanu. Nu, bez Titanic un Rocky, kādās filmās vēl tu esi ņēmus dalību? Es... Paldies tev, Jāni. Bet man ir veicies, es esmu diezgan daudz krievu projektos piedalījusies tieši Maskavas televīzijām un es to laiku ļoti, seriāli ļoti... Seriāli kaut kādi? Jā, seriāli. Un es to laiku ļoti, ļoti izbaudīju, jo strādāt ar krieviem, tā ir tad ar krievu kino un ar krievu metodēm kino, tā ir tad pilnīgi cita specifika, un es pat jūtu, ka manī atverās kaut kāds tāds manī esošais ukrainietis gēns, ka varbūt ar latviešiem vienā komandā strādājot, tas kaut kā savādāk notiek, bet krieviem viņš ir īsti. Tur tev ir jābūt tādam krampim, ka tu nedrīkst tā palaist vaļā, tev ir jātur, jo viņi atbrauc ar savu grupu šeit, un tad ir tā mana latviešu komanda, man ir jātur roka uz pulsa, un nevienā brīdī es nevaru parādīt tai krievu komandai, ka tagad var te kaut kā vaļīgāk, un tagad var tā izlīst cauri. Mm-hmm. Nu jā, tur tā diezgan vajag iekš un tas stress ir īstenībā nenormāls, jo tu nedrīkst kavēt filmēšanu, tev nedrīkst filmēšanu ieilgt, jo tās ir milzīgas izmaksas un nu, tāpēc var varbūt... bankrotēt pat neuzņemot filmu, ja? Nu var ne tikai bankrotēt, cilvēki var aiziet bojā uz filmēšanas laukumu, tur ir pirotehnika un piemēram es kā producents neesmu padomājis par kaut kādām ugunsdrošībām vai par vēl citām drošībām, nu tā ir tāda pietiekama liela atbildība. Toms Krūstē, kā aizolās kaut kādā filmēšanā, nu pat. Nu jā, piemēram, Amerikas kino, tur man diemžēl nav bijusi iespēja strādāt, bet tā ir vispār vēl cita specifika, kādā sistēmā. Viņi strādā. Un... Kādi režisori un kino cilvēki ir tavs autoritātes? Oj, es pat nevarētu nosaukt tagad vienu un konkrētu. Man patīk tik ļoti daudz un dažādas nu, filmas. Kino... Man patīk Woody's Allens ļoti. Man šķiet, man viņš... pat daudz runā viņa filmās. Es nevaru to izturēt. Jā, bet viņam ir tik klusumu nevainīgs. Nav. Tas, nav. Viņam ir tik nevainīgs tā stils, kā viņš iziet cauri katrai kinofilmai, ir tās pilnīgi pat mūzikas atkārtojās. Viņš tā kā nepazaudē savu stilu nemaz. Viņš ir sev uzticīgs un to es novērtēju mākslā vai arī
nezinu, biznesā, uzņēmējdarbībā, un tas pats Vims Venders, man liekas, absolūts mākslinieks savā kino, kur es režisoru uztveru tomēr, ka viņš domā ne tikai par to saturisko vēstījumu, ko viņš teiks, bet arī līdz niansēm tiek piedomāts par to vizuālo vēstījumu, kurš paralēli saturiskajiem tiek teikt. Tas pats Paolo Sorrentino, itāļu režisors, kurš, man liekas, ir absolūts pedants katrā kadrā, kurā viņš, es pat nesprotu, kā to vispār var izdarīt. Līdz, tur tad ir ar operātoru, viņi tur varbūt dienām sēž kopā un atstrādā katru kadru, jo tur tiešām tu redzi, ka nekas nav liekas. Nekas, viss ir savās vietās. Mm-hmm. Vai filmas, kuras tev patīk un atstāja tevī nospiedumus, vai tu tās arī nospied un glabā? Ja tu vienkārši noskaties, nu, un tad kas nu paliks atmiņā, tas tad, lai mūžā arī nāk līdzi. Kā, kuras filmas? Ir filmas ar lielākiem nospiedumiem, ir ar mazākiem. Bet es kaut kā savā laikā, redz, man atkal pazūd balss. Mēs tūlīt klausīsimies Barry White, es tūlīt sameklēšu. Bet es agrāk tiešām man patika tā kā pierakstīt, izrakstīt no filmām sev vajadzīgos citātus vai mm-hmm. domas, un tad es kaut kā pie viņām pieķēros, bet tagad kaut kā tam nav laika, un tagad ir tā skriešana viss. Gan jau pienāks tev arī laiks, ka tu sapratīsi, ka to labo filmu ir pārāk daudz, lai visas viņas varētu nesāt līdzi galvā, un tad ir vērts kaut kur piefiksēt un krāt, un tad kādā vajadzīgā brīdī atkal atsvaidzināt un noskatīties otrreiz un varbūt pat trešoreiz. Mūzika tavā dzīvē ir tikpat nozīmīga kā kino vai tomēr mazāk? Vai vairāk? Nu, es pat negribētu dalīt kategorijās vairāk, mazāk. Man šķiet, bez kino dzīve būtu pilnīgi tukša un arī bez mūzikas viņā nebūtu tā dzīve būtu kaut ko baigi zaudējusi. Maz ir filma vispār bez mūzikas. Un tieši par to es gribēju teikt, ka kā mēs varētu vērtēt filmu bez mūzikas, jo citreiz filma pastiprina kaut kādu niansu tieši dēļ mūzikas, un citreiz mūzika nav nospēlējusi vietā, un tāpēc to filmu mēs tā neuztaram. Bet īstenībā, ja es domāju par mūziku, man ļoti daudz uzreiz nāk atmiņā dziesmas tieši no kinofilmām kaut kā. Mm-hmm. Es tā arī meklēju mūziku, es nostos filmu, un tam man patika tur gabals, un tad es atrodu soundtracku un saglumāju pie sevis. Un mm-hmm. Tātad tu nemeklē plates, neskaties internetā, kas jauns mūzikā, bet kino ir tas, kurā tu iedvesmojies klausīties kaut ko jaunu. Nu, ja? Kaut kā tā mūzika pie manis atnāk. Viņa atnāk kaut kur dzirdot. Vai tā ir kinofilma, vai tas ir radio, vai tas ir, es nezinu, kaut kāds pasākums, kurā skan, jo man pielīp mūzika. Es nekad nedzirdu pirmajā reizē vārdus. Mm-hmm. Es dzirdu tikai melodiju, un tad es varbūt arī pievēršu uzmanību vārdiem. Bet citreiz tie vārdi ir tik sekundāri. Nu, piemēram, mm-hmm. ja dzied kaut kādā čingiskan valodā. Nu, let's the music play. Tā mēs visi saprotam. Mūzika vajag un balss tāda kāda, nu, bass baritons. Katrs vīrietis labprāt tādu šatad gribētu sev. Katra sieviete gribētu sev tādu vīrieti. Want to dance the night away. Yeah, right.
stay all my long. Ooh, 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 let the music play on just until I feel this misery is gone. I'm moving, kicking, grooving, keep the music strong. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. TV raidījumu vadītāja un projektu producente Grēta Gorjučko. Nu, šī ir mūzika, kuru es momentais būtu diskotēkā, būtu kājās un... Lēkāt tā, ka viss zāli vienkārši skatītos, ko tas nojūdzies vīrietis. Tu nebūtu viens, es arī noteikti būtu tā jukusī sievieti, kas ir uzlikusi uz kāju. Nu, ir kaut kāds grūdienis, ka vienkārši kājas pašas, vai ne, tirenās zem galda un forši. Un balss, protams, Barry White arī tāda. Pilnīgi tur. Viņš pats teica kādreiz, ka... Viņš lepojas ar to, ka viņam ļoti daudz esot rakstījuši, ka tieši pie viņa mūzikas ļoti daudz esot stāvoklī kļuvuši un bērniņi piedzimuši. Vienkārši klausoties, ja? Klausoties, jā. Oho, man jāpamēģina kaut kā. Es tev piesaku. Jā? Labi, es tad došos mājās un visu nakti klausīšos bērniņi. Jā. Tad gan dzīve būtu vienkārši. Noklausies Barry White un ir. Un viss, un ir. Jā, ko tu vīriešos vispār meklē un ko tu pamani, kad vai tev ir svarīgi arī viņu muzikālā gaume? Vīriešos, tu domā vispār vīriešos vispār, ar vīriešos, kas man vispār. Varētu interesēt? Nē, nu es domāju, ar kuriem tev dzīvē gribas būt kopā. Nu, tu minēji gaumi droši vien ir tā lieta, ka mēs noteikti pievēršu uzmanību un tas var būt par mūziku, par dzīvi, par izskatu, par vidi, par to, kā gribas ceļot. Tas ir tik tāds mazs nianss, jo arī tajā slēpjas, vai jūs vispār saskanat. Jo man šķiet, tu vari tajā cilvēkā pamainīt. Tu viņam var nomainīt kurpes, tu var viņam nomainīt bikses. Bet tomēr to pasaulīgo izjūtu... Man šķiet, vai nu viņi jums abiem sakrīt, vai nu nē. Skaidrs, ka tur var tā veiksmīgi papildināties abi, un es to esmu arī dzīvē pieredzējis, kad arī es jūtu, kā es mainos līdz ar vīrieti, un viņš līdz ar mani, un mēs abi kopā paliekam daudz labāk. Nu, kā tam patiesībā arī vajadzētu būt, jo ir arī pieredze, ka tu paliec sliktāks, un tad gan nav labi. Tad ātri jādomā. Ātri jādomā klausīties Berijs. Berijs Vaits, jā. Labs cilvēks bija Berijs Vaits, šķiet. Nu, ko gan mēs par to zinām? Ko gan visas tās sāpju pilnās sievietes, kas tika... Viņam pašam galu galā vismaz divas ir sievas bijušas. Nu jā, un gan jau vēl ārpus sievām bija. Mūzikas cienītājs. Vai ne? Jā. Bet atkal, ja tā visa nebūtu, nu... man liekas, tādām personībām tas tik ļoti piestāv. It kā es domāju, tās nabaga sievas, kas tur pārdzīvoja kā mājās, bet no otras puses, kas tad tas būtu pa mūziķi?
kurš tur uzticīgi nodzīvot ar vienu sievu un nekā. Bono, tas Wizard was out you, ja? YouTube tā slavenā dziesma, viņš to esot uzrakstījis tieši šitādās mokās, ka no vienas puses viņš mīl to sievu un ģimeni, un, bet kad viņš iziet uz skatuves, un tad tur 80 tūkstoši to cilvēku, atkal viņš viņām ir iekāris objekts, ja? Un viņš vienā brīdī vienkārši nesaprot, ko darīt, kur tad ir tā īstā viņā esība vai kalpot tām sieviešu tūkstošiem zālē vai tai vienai, kas gaida mājās. Tas bet es domāju, jo turpat nav jākļūst par mūziķi, tas var notikt ar jebkuru no mums. Jo nu, mēs... Es konkrēti par šo dziesmu vienkārši lasīju. Es domāju, ka mēs visi kaut kad varam apmaldīties un tad vajag saprast, kādu ceļu mēs gribam iet un varbūt tas ir tas ceļš, kas tev tieši dara laimīgu, tas mūžīgais menedžments starp vienu otru trešo un schēmas, kā lai vienu otru trešā neierauga vienu otru, bet varbūt kādam tā ir tiešām viena ģimene visu mūžu garumā. Es nezinu, man šķiet, ka tāpēc šī dzīve ir tik forša, ka katrs atrod tajā savu modeli, kādā viņš grib dzīvot. Galvenais neiet pret sevi, nedzīvot modelī, kas nav viņa. Greta Gorjučko, kāds tavs modelis nākotnē ir paredzams un ko tu esi iecerējusi un kā tu gribi sagaidīt šī gada 31. Decembri? Ko tu gribi izdarīt, ko tu gribi pateikt? 31. Decembri. Es līdz, sagaidīšu nākamnedēļ 13. septembri, kad man ir mana dzimšanas diena. Oh. un dzimšanas diena vienmēr man ir bijis tāds atskaits punkts dzīvē. Es vienmēr tā pastos, cik man jaunav, paliek. Ja? Es esmu jaunav, jā. Mm-hmm. Es pastos, cik man paliek, un tad man liekas, ko es esmu dzīvē izdarījis. un tā man vienmēr šķiet, kad ir par maz, un nekas jau īsti nav, un vajadzētu vēl. Un tad es savu tā pamatīgi sakacinu, un tad atkal noliek jaunus mērķus. Tā kā nezinu, kas notiks 13. septembrī, varbūt atkal man viss sagriezīsies, bet nu, es uz dzīvi skatos tā ļoti daudzkrāsaini. Es noteikti nevarētu teikt, ka es tagad esmu televīzijā, un tas ir viss, ap ko man dzīve griežas. Es tiešām mīlu sev redzēt dažādās profesijās. Tā skaitā tā projekta producēšana, es esmu pieredzējis tik daudz dažādas interesantas projektas dažādās sfērās, un tas, ka tieši ieiet sfērā, kas man nav pazīstama, man ir viss interesantāk, man ir vajadzīgs nemitīgs izaicinājums, un arī šobrīd mēs strādājam pie viena interesanta ar interjēru pasauli saistītu projektu, kur gan es vēl līdz galam nevaru atklāt, bet tas atkal ir pilnīgi cits lauks priekš manis, un laikam tā es redzu savu pastāvību tajā nemitīgajā mainīgumā, kad es sevi redzu gan kā producentu, gan kā labu organizātoru, gan pēkšņi es ieraugu sevi modē kā stilistu, un man vajadzīgi visu laiku šī dažādība, tādāk man paliek garlaicīgi. Cits saka, ka es esmu tāds nemitīgs svētku cilvēks un cirka cilvēks, kuram visu laiku vajag kaut ko vēl un vēl nekad nepietiek, bet no otras puses es priecājos par to savu īpatnību, jo tas padara man dzīvi daudz krāšņāku. Es priecājos, ka tu izbrīvēji laiku, jo trīs reizes tev bija kaut kādi raidījumi, kaut kādas filmēšanās ar Spielbergu un pārējiem tur kino cilvēkiem. Labi, ka tas notika, un labi, ka tev ir līdzīgi, kā man kādreiz esot poligrāfiķi diskotēkā, man šķita, ka man neko vairāk dzīvē nevajag kā 300 cilvēku šajā zālē, un vispārējais ir sekundārs. Un tad paiet laiks, un tev ir citas intereses, tu redzi citu leņķi, citu mērogu, un izmēģināt to visu tā, kā tu to dari, ir ļoti, ļoti pareizi. Un izmēģini sev gan kino, gan televīzijā, gan mēs pat šobrīd nezinām, kas ar tevi būs pēc gada vai diviem. Iespējams, ka tu pretendēsi uz kādu, nu, tenisā varbūt ne gluži tur, bet kādā mākslas pilnīgi vēl šobrīd nezināmā sfērā, varbūt tas būs tavs jaunais slavas ceļš. Nē, man šķiet, ka ir kaut kas, uz ko tu ej, un tad ir dzīve, ko tev piespēlē, un tad tos abus apvienojot, tu nonāc pie tā savu ejamā ceļu, un ar mani tā arī ir vienmēr noticis, un es kaut kā mēģinu gan spraust mērķus, gan arī ļauties, un man tieši šeit interesanti iepazīt dažādas profesijas. Runājot par tavu raidījumu, es tiešām ļoti priecājos šeit būt, jo es pat atceros tos sensinos laikus, kad es tā klausījos,
un es vēl nebija nekas, nekas, un maziņu, maziņu, un, un tad man likās ārprāts raidījums ar dziesmu par dzīvi. Tur taču ir tādas personības. Un ja es tur būšu, es noteikti gribētu atvadīties ar grupas simplieret dziesmu Dzīve ir skaista. Yes. Tā saka Greta Gorjučko, un tas bija raidījums ar dziesmu par dzīvi. I was listening to this conversation, noticing my daydream stimulated me more. I was crumbling with anticipation. You better send me home before I tumble down to the floor. You're so beautiful, but oh so boring. I'm wondering, what am I doing here? So beautiful, but oh so boring. I'm wondering if anyone out there really cares about the curlers in your hair. My little golden baby, where have all your birds? Listening in my imagination, motivating something close to breaking the law. Wait a moment before you take me down to the station. I've never known no one who'd make me suicidal before.